ministru prezidenta Evika Siliņa uzdevusi izglītības un zinātnes ministrijai un pedagogu arotbiedrībai līdz mēneša vidum ar aprēķiniem pierādīt, vai ministrijas piedāvājums par pedagogu slodžu balansēšanu uzlabos darba apstākļus skolotājiem vai nē. Mēneša vidus teju klāt, bet nākam otrdien pie valdības ēkas notiks pedagogu pikets. Prognozēs izskan, ka tajā varētu piedalīties vismaz 2000 cilvēku un uz sarunu esam aicinājuši pedagogu arotbiedrības priekšsēdētāju Ingu Vanagu. Labrīt. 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 Jā, vispirms par pašu piketu. Tas notiks, tur ir viss izlēmts, vai tur tomēr vēl pie kaut kādiem zināmiem nosacījumiem to var atcelt? Pikets notiks, jo praktiski vairs nav juridiski iespējams pieņemt grozījumus ministru kabineta noteikumos, kuros ir nepieciešams tātad, ja paredzēt tālāko darba slodzes balansēšanu. Un katrā ziņā mēs joprojām gaidam ministrijas aprēķinus, ja, un, nu, un gaidam to tikšanos, kuru, jāsaka, ja premjeras uzdoto, ministrija pamanījās arī ignorēt, un vakar mēs, nu tā vienkāršot sakām, izdarījām spiedienu, piespiedām, un tad tikai vakar darbdienas beigās uzzinājām, ka ministrija plāno ar mums tikties ceturtdien, bet vēl vakar darbdienas beigās šāda informācija nebija. Tas nozīmē, ka ignorē ne tikai Līdzi, bet arī premjeras doto uzdevumu. Mm. Es saprotu, jā, tad premjera bija gan ministrijai, gan jums uzdevusi iesniegt tos savus aprēķinus, jūs savus aprēķinus jau esat iesniegt? Mēs savus aprēķinus un savu redzējumu, kā turpmāk balansēt slodzi, jau sen esam iesnieguši, jau pagājušajā gadā, pirms tātad visām šīm protesta akcijām. Un mūsu aprēķini piemēram, bet vienēšu piemēru par vienu pedagogu grupu, par vispārējās izglītības pedagogiem, kuru ir visvairāk, liecina, ka viņu tātad, nu, tātad par to pašu darbu mēnesī kāds saņems sākot no 7 eiro mazāk, kāds līdz 200 eiro mazāk, jo te nav tikai runa par ministrijas piedāvājumu pāriet uz 40 stundu darba nedēļu, ja? Bet šeit ir arī ministrijas piedāvājums mainīt metodiku, kas paredz, piemēram, lai arī, nu, nereti vien mums nesaprot, kāpēc jūs tur nepiekrītat pāriet jau uz tādu daudziem ierastojošo stundu modeli, bet, piemēram, tas paredz ministrijas piedāvājums, ka daļai no skolotājiem, ja viņam šodien ir jānovada, piemēram, līdz 26 mācības stundām, ministrija piedāvā līdz 30. Vai sporta skolotājiem, mūzikas, mākslas, deju sportu skolotājiem, ja šodien viņam ir līdz 34 nodarbībām, kas ir ar bērniem jāstrādā kopā ministrijas jaunais piedāvājums paredz līdz 51 nodarbībai nedēļā, nu 40 minūšu ietvarā. Un tad ir jautājums, vai 30 ir vairāk par 26, vai 51 ir vairāk par 34. Ja? Nu, te ir tādas smagas diskusijas, un mēs to redzam kā situācijas pasliktināšanos no ministrijas puses neusticības veicināšanu, nodarbinātības stabilitātes graušanu. Un tiklīdz mēs atgādinām, ka ir valdības lēmums un ir partiju parakstīt vienošanās par slodzes balansēšanas turpināšanu, kāds ir Lietuvā, Igaunijā. Tā mums nu, izvelk tāds mazos draudus, publiskosim jūsu algas, pārskatīsim jūsu atvaļinājumus, ja, un nu, tādas ir sarunas tad, kad vairs žurnālistu vairs nav klāts saruna telpās. Bet tad tās metodikas mājas, ko šobrīd piedāvā ministrijas skar vairums pedagogu, skartu vairums pedagogu? Lielāko daļu, lielākai daļai pasliktinātu, tātad tas ir vispārējās izglītības pedagogi, nu, kur lielākā daļa bērni mācās, ja, profesionālās izglītības iestāžu pedagogiem, pasliktināto situāciju nedaudz vairāk kā 30 tūkstošiem pedagogu un neturpināt vispār slodzi balansēt arī ministrija piedāvā, piemēram, pirmskolas pedagogiem. Vispār vairs neturpināt balansēt, lai gan pagājušajā gadā viņi bija citās domās, ja, un tie ir aptuveni, piemēram, 12 tūkstoši, kuriem neparedz nekādus, ja, turpmākos uzlabojumus. Un tāpēc mēs, nu, arī norādam to, ka ja mēs gribam iet līdzi tām globālajām tendencēm un tas, ko ne tikai Eiropas, bet arī pasaules valstu, ja sanāks, mēs ar arotbiedrību pārstāvjiem, ministriju pārstāvjiem saka, ir vajadzīgs laiks uzticēšanās un sarunas. Un Latvija iet pilnīgi pretēju ceļu. Lietuvā, Igaunijā jau sen ir sapratuši un tur ir ievērojami mazāk, ja šo mācību stundu skaits, lai pedagogam būtu laiks ieviest pārmaiņas un pamanīt katru bērnu. Latvija iet pretējo ceļu. Bet vai jums kaut kādā mērā ir saprotama, nu, tā ministrijas argumentācija, vai tas ir vienkārši viņu vēlme, nezinu, kaut kā vienkāršot šo modeli vai fiziski tas, ka, nu, nav naudas, lai izpildītu šos te jūsu piedāvātos scenārijus, kur ir tā galvenā problēma?
Pēc ministrijas piedāvājuma varētu patikt daļai darba devējiem, jo tas samazinās vakances, bet tas paredzēs to, ka esošiem pedagogiem būs jāstrādā vairāk. Ja? Vēl vairāk. Vēl vairāk. Mēs atgriezīsimies būtībā pie tās darba slodzes, pret kuru mēs izgājām pagājušajā gadā ielās. Ja? Iemesli nu, naudas trūkumu, redzat, nu, tas ir jautājums par prioritātēm. Tad mēs arī redzam, jā, ka nu, arī parādās tendence samazināt slodzes, piemēram, pirmskolas pedagogiem. Ja? Un tas ir tās Latvijas neveiksmes stāsts, ka cilvēks nav pirmajā vietā. Un te mēs redzam, cik daudz izglītības jomā tērē iekārtā mēkā, mēs tērējam uz pusi vairāk nekā Lietuva un Igaunija. Tad varbūt, ka mēs varam vienoties, varbūt to tehnoloģiju šoreiz neatjaunojam, pastrādājam ar veco, varbūt nu, nenorenovējam vai kādas nu, ieguldījums infrastruktūrā, bet ieguldam cilvēkā, jo nobērtāts pedagogs nokompensēs to iztrukstošo kādu mācību līdzekli. Un tas ir tā izpratne, kur jau, man liekas, 2005. Gadā Nacionālam attīstības plānam bija uzstādījums cilvēks pirmajā vietā. Un kamēr izglītības jomā, tas nemainīsies visos līmeņos, bet pirmkārt no nacionāla līmeņa politikas veidotājiem mēs turpināsim runāt par pedagogu trūkumu, prestižu graušanu, ko būtībā lielā mērā šobrīd veicina pati arī nozares ministrija piedāvājot sliktākus nodarbinātības apstākļus. Bet šie apstākļi, ko jūs arī minējāt, nu, ka tur draud, ka publiskosim algas un vēl ar citām lietām, tas reāli izklausās pēc tādām šantāžas metodēm. Tā nav pirmā reize, mēs jau esam pieraduši, ja, un tad nu, mēs skaidrojam, ko skolotājs dara starpbrīdī, ko viņš dara, tad, kad bērniem jau ir izsniegtas liecības, kādus pienākumus jāpilda. Mēs skaidrojam, ka šī ir reglamentēta profesija, kur ir sava specifika vienā laikā, vienā telpā strādāt ar skaitliski daudz dažādiem bērniem un katru pamanīt. Arī tādas ir mūsu sarunas, tad, kad tiekamies ar nozares ministrijas pārstāvjiem, un mēs skaidrojam, ka pedagogs ir ne tikai izglītotājs, viņš ir arī pārmaiņu attīstības ienesējs skolā jaunai paudzei. Viņš ir vērtību uzturētājs, viņš ir iekšējās drošības veidotājs, nacionālās identitātes nu, uzturētājs, stiprinātājs. Ja? Un nu, mums viņš ir jāatbalsta, jānovērtē, zinot pedagoga lomu. Ja? Un tāpēc skumdina tas, ka mums ir jāaiziet ielās, bet mēs arī saprotam, ja pedagogs to nedarīs, ja viņš neprasīs atbildību, neprasīs pildīt likumus ministra kabineta noteikumus, neviens cits par pedagogu tiesībām interesēm neiestāsies kā paši pedagogu. Un tas ir mums jādara kā līdzdēj. Kā jums šķiet sarunās, kurā pusē nostāsies premjera? Mēs ļoti ceram, ka ministrija sapratīs, ka viņu jaunais piedāvājums ir ievērojami sliktāks nekā pagājušajā gadā streika ja, sarunu laikā. Un ka mēs turpināsim balansēt šīs pedagogu darba slodzes un ka premjere nu, tomēr arī iestāsies par to, ka pirmkārt partijām ir jāpilda vienošanos, ko viņa līdzdu parakstīja par to, ka slodzes balansē valdības lēmums pagājušā gada aprīlī. Ja? Un ka nedrīkst pasliktināt situāciju, jo mums jau tā viņa trūkst kādu vēstījumu mēs iedodam šodien strādājošajam. Ja? Būtībā šis ministrijas piedāvājums ir tāds, ka jauno censoņu nemotivējoši ja? Un daļa izies ielās. Un mēs iziesim atkal ielās, ja, lai pieprasītu atbildību un šo cieņpilno attieksmi. Ja? Bet daļa jau pēc šādiem ministrijas lēmumiem nebūs piketā, bet viņi izies pa skolas durvīm uz neatgriešanos. Un tas ir jāpārtrauc, mums tas ir jālauž vienreiz par visām reizēm. Ministras demisiju neplānojat prasīt? Pagaidām padome ir lēmusi, tā tad ir pikets, mēs arī turpinām nu, tā tad gatavoties šai tiesvedībai iespējamajai. Ja? Un jā, mēs arī apsveram mūsu biedriem, ja nebūs pozitīvi rezultāti, stipri padomāt, par ko balsot vēlēšanās, ja, jo tā ir politiķu bezatbildība kārtējā, ja tāda arogance. Par demisiju neliekšos mēs arī spriedām, bet mēs gribam sagaidīt šo tikšanos ceturtdienu un saprast, vai ministrija tomēr ir sapratusi un izanalizējusi, ka viņa jaunais piedāvājums ir ievērojami pasliktinošu situāciju.